Un Saimā, protams, šīs dienas aktualitātes ir vairākas, un lūk, vēl kāda. Pēc uzvaras hokejā pār Čehijas izlasi vakar savus pateicības vārdus mūsu sportaistiem grib izteikt tik viens hokeja līdzutējs, un sporta draugu netrūkst arī Saimā parlamentā, kur tieši šobrīd notiek hokeja izlases tikšanās ar Saimas deputātiem. Un tiešraidē mums pievienojas Madara Līcītes. Sveicināt, Madara, kuri hokejisti ieradušies un kuri deputāti grib izteikt savu pateicību? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, šobrīd Saeimas namā iespējams jūs redzat man aiz muguras, kā Latvijas hokeja izlases hokejisti, piemēram, Saeimas deputāti viens pēc sarunājas maicinājas Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu un Latvijas izlases kapteini Kasparu Daugaviņu. Labvakar. Sveicināt, labvakar. Kādēļ izlēmāt šodien aicināt hokejistu spēļu sesiju vēl nav galā? Nu, hokejisti labi zina, ka nav pirmā reize, kad Latvijas hokeja izlase ir Saeimā. Un šis ir īpašs gads, jo hokejs notiek tepat mājās. Un šis ir īpašs gads, jo mums vajag tādu sabiedrības apvienošanu, kāda nav bijusi vēl nekad. Un šie procesi, kas ir panākti, gan sabiedrība apvienojot, palīdzot Ukrainai, gan šiem vīriem apvienojot sabiedrību, parādot šo spēku un cīņas sparu, tas ir tieši tas, kas ir vajadzīgs. Un tāpēc arī Latvijas Republikas Saeimas vārdā un arī, ja es drīkstu atļauties Latvijas sabiedrības vārdā, gribam pateikties gan par vakardienas spēli. Es biju pielips katrai sekundei pie ekrāna un tiešai tai cerībai, kas parāda Latvijas spēku un varēšanu. Ar kādām sajūtām vakar gājāt laukumā? Vai uzreiz bija pārliecība, ka uzvara būs mūsu un jūsu? Nu, protams, iekšējās sajūtas vienmēr ir, ka mēs katru spēli uzvarēsim. Un arī runājām pirms spēles, ka pēc diviem zaudējumiem mums obligāti ir jāuzvar, lai paši dotu savu iespēju cīnīties par ceturdaļfinālu. Un arī bija tas mazais nepiepildītais sapnis uzvarēt beidzot Čehiju, kas nekad nebija uzvarēta. Un tiešām komanda cīnījās kā laus, un tas panākums nāca pie mums. Cik viegli vai grūti ir pēc tādām zaudētām spēlēm sevišķi vairākām saņemties, iziet laukumā un arī izcīnīt uzvaru? Nu, uz katru spēli diezgan sarežģīti iet laukumā un uzvarēt, bet ja ir tā koncentrācija un fiziskais spēks, tad visu to saliekot kopā mēs cīnāmies katrā spēlē. Rīt 16:20 jau spēle ar Norvēģiju, tas nozīmē Saeimas darbs apstāsies? Ziniet, ir vēsturiski bijis tā. Es ļoti labi atceros 2000. Gadu, tā bija spēle starp Latviju un Krieviju. Es vēl tajā laikā biju ļoti jauns un pēc spēles, es domāju, viss Latvijā apstājās spēles laikā arī tai skaitā. Un, kas ir zīmīgi, arī Andra Bērziņa valdības apstiprināšana, ja nekļūdos, tika atlikta uz brīdi. Un, tad hokejs ir ļoti ietekmīgs sporta veids un ārkārtīgi svarīgs mums latviešiem. Tad rītdien uzvaru. Paldies par sarunu, kungi. Vārds jums, Ilze. Atgriežamies.